Re! Viss ēters ir te! Festivāla vasara. Latvijā uzņem apgriezienus un turpmākās divas dienas Liepāju pieskandinās festivāls Summer Sound, kas jau 10. Gadu notiek Liepājas pludmalē. Un pie jūras festivāla atmosfēru zina raksturot kolēģis Kārlis Miksons. Esiet sveicināti no pilsētas, kurā piedzimst vējš, no Liepājas, kur pēc divu gadu pārtraukuma notiek Baltijā lielākais pludmales festivāls Summer Sound. Turpmākās divas dienas uz dažādām skatuvēm šeit uzstāsies tādi mākslinieki, kā pasaulē labi zināmais Džons Ņūmens, par Eirovīzijas superzvaigzni dēvētā grupa no Lietuvas The Roop, un tāpat festivāla dalībniekus priecēs vairāki pašmāji mūziķi, pārstāvot gan popmūzikas, gan hiphopa žandrus. Ballīti karstajās Liepājas pludmales smiltīs iegriežot līdz pat rīta gaismai. Vienlaikus šis ir ne tikai atgriešanās, bet arī jubilejas festivāls, jo Summer Sound Liepājā notiek jau 10. Gadu. Pirms diviem gadiem festivālā pulcējās vairāk nekā 32 tūkstoši apmeklētāji un rīkotāji sagaida, ka arī šogad apmeklētāju pulks būs gana kupls. Piemēram, es Liepājā ierados jau vakar un nenovēroju lielas autostraumas uz lielceļiem. Bet autovadītājiem ir jāņem vērā, ka aiz Skrundas pašlaik notiek ceļa remontdarbi un satiksme tur ir lēnāka. Arī Summer Soundā, līdzīgi kā citos festivālos, valsts policija rūpīgi sekos līdzi tam, vai netiek lietotas vai realizētas narkotiskās vielas. Valsts policijai talkā nāks arī kinologi ar dienesta suņiem, bet plašāk par to, kā policija rūpējas par festivāla dalībnieku drošību, skatieties rīt.